Re, viss ēters ir te! Laikā, kad kopš šī gada 15. novembra Latvijā daudzi pakalpojumi pieejami tā sauktajā zaļajā režīmā, vēlamies atgādināt būtiskākās aktualitātes, kas saistīts ar COVID-19 certifikātu iegūšanu un izmantošanu. Un tādēļ šorīt uz sarunu mums pievienojas vietnes covid19certifikats.lv izstrādātājs Edžis Žēris. Labrīt! Labrīt! Ja patiesībā jau pie šiem COVID-19 certifikātiem esam pieraduši ilgu laiku, jau vasarā bija atsevišķos pakalpojumos šie jāizmanto, tad šobrīd ir certifikāts par veikto vakcināciju pret COVID-19, certifikāts par COVID-19 laboratorisko analīžu rezultātiem un arī par pārslimošanas faktu. Šobrīd, kad viss šis notiek, kad šie dati, šie certifikāti tiek pārbaudīti, kā jūs no izstrādāja puses redzat, vai ir kādas arī problēmas iezīmējušos pareizā lietošanā? Jā, var teikt, ka šobrīd sabiedrība daudz labāk izprot, kā rīkoties ar šiem certifikātiem. Ir pagājis diezgan liels laiks kopš palaidām, un šobrīd jau mēs to uztveram par tādu diezgan ikdienu. Un tie gadījumi paliek arvien mazāk, kad sabiedrībā kaut kādas nesapratnes par viņu lietošanu, bet principā ikdienā mēs redzam, ka viņus lieto plaši un daudz, un līdz ar to tā sabiedrības izglītotība un prasmes viņu pielietot ir stipri augušas. Cik tad certifikāti ir izsniegts, kopš to sāk izsniegt? Šobrīd ir izsniegti tūpi pie 2 miljoni, bet tas certifikāti izsniegtos skaits nav tas būtiskākais rādītājs, jo patiesībā, kā minēja, viņu izsniegts par visiem faktiem, par katru šo te testēšanas faktu, par katru vakcinācijas faktu, un patiesībā arī mani, es esmu saņēmis vairākas potes, pirmo potu, otro potu, man ir 2 certifikāti, pirmās potes certifikāts un otrās. Pirmās es nevaru nekur praktiski pielietot, man ir otrās potes certifikāts. Līdz ar to šis te certifikāts skaits varbūt nav tas būtiskākais, jo viņa skaits diezgan strauji aug. Par katru faktu ir jauns certifikāts. Svarīgi ir nenokļūdīties un neveikt pirmās vakcinācijas certifikātu lejupielādi, kā man tas bija gadījis. Sākumā otrās vakcinācijas, bet noteikti daudziem jautājumiem, cik ilgi viens vai otrs certifikāts ir derīgs? Jā, tātad šobrīd, ja mēs skatāmies, ir 3 veidu certifikāti, kā jau jūs minējāt. Principā šeit ir vairāk runa par šiem te 2 certifikātiem, pārslimošanas certifikātu un šo te vakcinācijas certifikātu. Kā jau minēju, tas ir jāskatās šis te otrais certifikāts. Otrais certifikāts šobrīd ir bez termiņa. Tātad viņam termiņš nav noteikts, viņš darbojās. Pārslimošanas certifikāts ir derīgs 180 dienas pēc laboratorisko izmeklējumu rezultātiem. Ja tiks pieņemts lēmums uzlikt laika ierobežojumu arī vakcinācijas certifikātam, vai to varēs sistēma mainīt uz, nu tā teikt, uz sitienu? Jā, šie te termiņi un viņu validācija, tas ir maināms, tas ir šis te parametris, kā mēs zinām, šobrīd arī ir laika gaitā mainījies, ir šobrīd vienkāršot sistēma, ir tā saucamais zaļais režīms, zeltenais režīms, citi režīmi. Tātad mainot šos te nosacījumus, var pārbaudīt šos te rezultātus un pieņemt attiecīgos lēmumus. Kas ir tie gadījumi, kad tiek apturēta jau esoša derīga COVID-19 certifikāta darbība? Principā tas biežāk sastopamais, kas varētu būt visiem jāzina, tas ir šis te certifikāts tiek apturēts, ja gadījumā pēc vakcinācijas cilvēks ir saslimis. Tātad uz 11 dienām viņš tiks apturēts, tad kā tas izpaudīsies tajā brīdī, kad viņu pārbaudīs, viņš būs sarkans. Bet pēc 11 dienām nekam nemainoties, viņš atkal būs zaļš un varēs turpināt lietot. Un pēc 11 dienām darbojas vakcinācijas certifikāts? Jā. Un saslimis tātad reģistrēts pie ģimenes ārsta kā saslimis? Jā, ir veikti šie te laboratoriskie testi un ir pozitīvs rezultāts, kurš ir reģistrēts un cilvēkam būs arī šis te slimošanas certifikāts, viņam būs arī 2 certifikāti. Atkal būtiski nesajaukt, nu principā šo te pārslimošanas certifikātu var arī neizmantot, var turpināt izmantot vakcinācijas certifikātu. Ja iedzīvotājiem ir derīgs COVID-19 certifikāts, bet piemēram notiek uzvārda maiņa, vai šādā gadījumā certifikāts paliek derīgs? Jā, certifikāts paliek derīgs. Tātad jāatcerās tikai tas, kad ir jāuzrāda kopā ar certifikātu arī persona apliecinošu dokumentu. Bet tātad certifikātā ir vecā informācija, jā, teiksim? Šī gadījumā, protams, ir laulības apliecība. Tātad var nēsāt līdzi laulības apliecību,
Bet, ja apnīk nesāt līdz laulības apliecību, var paņemt jaunu sertifikātu. Kā tas notiek? Tad, kad ir šī informācijas aprite reģistros par uzvārdu maiņu notikusi, jāiet vietnē COVID-19 certifikāts LV, jāizdzēš vecais certifikāts un uzģenerējot jaunu certifikātu, viņš būs jau ar jauno uzvārdu. Cik ilgi ātrā laikā notiek šī informācijas aprites starp dažādām sistēmām? Tas varētu paņemt nedēļu, divas, trīs apmēram, kamēr pēc šīs laulību reģistrācijas fakta. Precīzi nepateikšu, jo tas ir atkarīgs, kad ir bijusi iepriekšējā informācijas aprite, kad būs nākamā informācija. To var pasekot, jo principā izdzēšot certifikātu un uzģenerēt jaunu, ja joprojām ir vecais uzvārds, tā tad jāpagaida vēl kāds laiciņš. Viena diezgan traku situācija sociālajos tīklos, kā reiz vakar lasīja, cilvēks pazaudējis telefonu, kurā, protams, ir certifikāts numur 1, kur ir Smart ID numur 2. Viņš tagad bez sava certifikāta, kas nav arī izdrukāts, kā rādās, nevar aiziet uz veikalu, lai nopirkt jaunu telefonu. Tāda bezizēja maza. Kā mēs zinām, šobrīd mēs esam tik pieraduši pie šiem viedierīcēm. Ja mēs pazaudējam telefonu, tad mēs tikai ne sertifikātu. Mēs ļoti daudz informācijas varam pazaudēt. Bet, ko es ieteiktu, tad piekļūt internetam jebkurā citā veidā, vai tas ir drauga telefons, vai tas ir kāds mājas dators, vai kur var piekļūt. Protams, šeit būs problēmas, kā autentificēties, jo ir pazaudēts arī Smart ID. Vispirms ir jāiet uz banku, jāatjauno Smart ID. Bankā jau arī bez sertifikāta neielaidīs. Tad atliek šis te klātienes apkalpošana, klienta apkalpošanas centri, kur izsniedz sertifikātu, uzrādot personu apliecinošu dokumentu. Cerams, ka tas nav pazaudēts. Noteikti, ka visdrošāk arī tomēr vienu kopiju izdrukātā veidā paglabāt, vai ne? Es personīgi to nedaru. Jo izdrukātais, pirmkārt, viņš arī mēdz saburzīties, viņu grūtāk ir nolasīt, viņš ir jānēsā līdzi. Un, ja kaut kas mainās, ir atkal jādrukā. Un ne visiem ir pieejams šis te printeris un tā tālāk. Tad galvenais telefonu drošībā turēt. Turam drošībā telefonu, taupam kokus, nedrukājam uz papīru. Kāds tomēr ar drukāt, kāds ar telefonu dodas uz veikaliem, saņem šo iespēju doties, piemēram, veikalā vai saņem kādu pakalpojumu. Kas vispār notiek ar mūsu datiem? Dati ir drošībā šādā reizē, kad visur tiek skanēti un pārbaudīti mūsu? Es teikšu, ka noteikti. Jo šajā sertifikātā tie dati ir minimālā apjomā, tad viņi nekur neceļo, viņi nekur netiek uzglabāti, viņi skanējot tikai parādās uz ekrāna, mēs pat varam pārbaudīt, ja mēs mēģinām paņemt ekrāna kopiju, šī aplikācija aizsargā, neļauj ņemt ekrāna kopiju, tā vienkārši un pieglabāt mūsu datus. Dati ir drošībā, bet, kā es saku, pieņemsim manus datus, var droši skatīties, šeit nav nekas slēpjams. Pavisam īsi, kas notiek ar ārpus Latvijas teritorijas izsniegtajiem pārslimošanas sertifikātiem un to atzīšanu? Kāda ir tā datu apmaiņa starptautiski? Tātad jau sākotnēji palaižot tika vēstīts, un tā arī ir šis te mūsu risinājums, ir integrēts Eiropas vienotajā tā saucamā vārtajā. Tātad gan mūsu sertifikātu var pārbaudīt Eiropas Savienībā, gan citas Eiropas Savienības dalībvalstu izsniegtos sertifikātus var pārbaudīt pie mums. Ārpus Eiropas Savienības, tātad šobrīd strādājam pie risinājuma, lai varētu uz šiem te vakcinācijas faktiem, ja ir vakcinācija, ievadīt Latvijā īslaicīgu sertifikātu, lai tas būtu derīgs arī Latvijā. Kāds šis risinājums varētu būt spēkā? Šis risinājums šobrīd mēs strādājam pie viņa izstrādes. Ministra kabineta noteikumi nosaka, ka tas stāsies spēkā 25.